Nīs iekstumot ēr. O, nu, ja tas tās ir man ēst. Tāpēc, ka Diāna nemāk. Ko? Diāna nemāk. Nu, Diāna. Nē, es māku. Vienkārši mazliet uzdrošināju, kad es tālāk. Es nemāku, ka mūtas arī bija. Varbūt vēl mainīt? Nē. Ņem, bet tu visu apēdīsi. Zini. Vai uzliec man, uztais man vienu ar sviestu. Uztais man maizes ar sviestu. Divas maizes ar sviestu. Cik tev mīļās sviestas? Kas ir visu sviestu? Tu zinā? Jūs man visi bumbulīšas. Dara, ka tu rokam vēstis mums viesu. Ko tu dari? Nezinu, tu mani uzticēji. Ko tu rokam? Ko tu rīdi mums viesu? Nu, vāc, kā varam mums? Muri, tu neapēdi savu gabalu. Ņem, rīdi. Rīdi. Ņem. Ēd. Tu tiešām brīnies, ka pēc viņš ir asins? Jā. Kāpēc viņam ir šitādi tauki? Kāpēc? Nu, tu man paskaidro, kāpēc? Tāpēc, ka tu viņu piebaro. Es viņu nebaro, lai viss man pietikšu tajā maizē, liec otrā maizē. Tā to iespēršu nevienkā, un es esmu tālūšu vēl. Man pēc taču tev liekas, mums tūlis nezinās, cik stūlis laikam, ne? Vai ne? Tiešā? Nē, tur vajag vēl zvīst. Blīk, tu aizvarīsi. Nē, man bišķiet vairākas. Priecājies, ka es tev vispār kaut ko daru. Tu man to esi maizes. Priecājies par to. Mēs ēdīsim maizeri. Mēlies virsū gaļu, uzlies sviestu sūlberi. Nevajag gaļu virsū. Tur ir sviestu. Ej tās pašas sūlberi. Paturi. Paturi. Pisaupnīgas. Ko tu dar? To, ko tu darīvē? Vagas nemāku vajag. Filmē mums rūkas. Un seksuālās rūkas. Pulveri, ko tu dari? Tu man arī tā arī. Bērns maizdu pulveri. Bez filmi, tu paparaci stulēs. Es nepamāšu. Ok. Tiešām ir vienas laiks, kad es skatūtu kašķīgi un tu debīli. Ļoti. Man vēdas, nu tas ir mierīgais, kas te notiek. Ko tu filmē, kā es maizu pie? Sviest ir stāstos, viņi nevar uzsmērēt. Nevar būt. Tu presi uz maizes labāk. Bedzi ierakstīt.